Arvien augošā nelegālo imigrantu plūsma kļuvusi par visas Eiropas Savienības aktualitāti. Taču, kamēr dalībvalstis strīdas par atbildības dalīšanu savā starpā, Itālijas dienvidu salās izvietotie imigrantu uzņemšanas centri un humanās palīdzības sniegšanas punkti kļūst arvien pārslogotāk. Un par to klātienē Sicīlijā pārliecinājās kolēģis Aleksejs Dunda. Nelegāla imigrācija kļuva par īsto izaicinājumu Itālijai. Līdz decembrim 165 tūkstoši bēgļu no Āfrikas iekļuva šajā valstī, un lielākā daļa no tiem apstājas šeit, Sicīlijā. Šī gada 1. Novembrī operācija Mare Nostrum noslēdzas, to nomainīja programma Tritons, tā pati patrulēšana, bet mazākiem spēkiem. Eiropas Savienība no savas puses samazināja līdzfinansējumu operācijai. Sicīlija ir kļuvusi par imigrantu pagaidu bāzi. Šeit viņi iziet sanitāro kontroli, vismaz kaut kādu dokumentu pārbaudi. Vispasaules cilvēktiesību sargājušas organizācijas Amnesty International pārstāvē Liliana Maniskalko saka, Eiropas Savienībai ir jāuzņem šie cilvēki, tikai un vienīgi Itālijai nevar par viņiem atbildēt. Amnesty International lūdz, lai pārējās valstis ļautu imigrantiem atstāt Itāliju un doties labākas dzīves meklējumos uz citām valstīm. Uzskatām, ka Eiropas Savienībai ir jāuzņemas par to atbildība. Tagad nav tie labākie laiki biznesam, vasarā ir daudz vairāk cilvēku. Šie ir brāļi Dario un Gregorio Kolika restorānā, kas atrodas Palermo līdzipašniekiem. Viņam nav nekas pret imigrantiem, uzskata, ka tos ir jāglābi un jāuzņem. Bet kā jau darījumu cilvēki viņam māk skaitīt naudu un redz, cik dargi šāda viesmīlība izmaksā Itālijai. 35 eiro. Mēs maksājam 35 eiro dienā par vienu imigrantu. Mēnesī no budžeta aiziet ne mazāk kā miljons. Tā nav tikai Itālijas problēma, tā ir Eiropas Savienības kopīga problēma. Nedrīkst nepievērst uzmanību tam, kas notiek jūrā. Mēs redzam atšķirības attieksmē pret imigrantiem Itālijā un, piemēram, Vācijā vai Francijā. Cilvēki aizbrauc uz Itāliju un tālāk Eiropas Savienībā viņiem ir grūti nokļūt. Vācija un Francija viņus nevēlas pieņemt. Palermo, Sicilijas administratīva centra mēra vasaras rezidencē, atrodas vēsturiska ēka Nišiemas villa. Tā ir gan mērija, gan muzejs. Par godu mūsu atbraukšanai šeit pacela Latvijas karogu. Leo Luca Orlanda, Palermo mērs, dzimtenes slavens ar savu cīņu ar mafiju, sarakstījis vairākas grāmatas par Koza Nostru. Teic, vismas pilsētas vadība ir iztirīta. Pašreiz nelegāla imigrācija noziedzniekiem ir kā zelta dzīle. No 5 līdz 10 tūkstošiem eiro maksā vieta laivā no Āfrikas līdz Itālijai. Mums ir jāciena cilvēku, kas atbrauc no Āzijas, Āfrikas, visām pasaules malām tiesības. Tā mēs spēsim uzvarēt mafijas bosus. Palermo mērijas integrācijas departamenta pārstāvis Adams Daravša uzskatā, ka imigrantus var un vajag integrēt sabiedrība. Imigrācija tā nav problēma, tas ir resurss. Jautājums ir tikai, kā jūs to izmantojat, kā integrēt cilvēkus sabiedrībā. Bet izskatās, pat Palermo jau ir noguruši izmantot šo resursu. Adams Daravša tāpat uzskatā, Itālijas spēki nav neizmērojami. Viņi vēlas braukt citur, uz Zviedriju, Vāciju, Latviju. Jokoju, neuztraucieties. Problēma ir tāda, ka mēs nevaram turēt šos cilvēkus Sicīlijā. Viņus tāpat nevar atgriezt no citām valstīm atpakaļ uz Itāliju. Tas nav labākais veids, kā risināt šo situāciju. Ir jābūt citam ceļam. Cits ceļš tā ir bilete uz jebkuru citu Eiropas Savienības valsti, arī Latviju. Aleksejs Dunda, Krišīnas Lietis, Latvijas televīzija.